Šis ir 5. Mēs esam sazvanījuši vienu no mūsu tādām galvenajām cerībām Londonas olimpisko spēļu bronzas medaļnieku Jānis Šmēdiņu. Sveiks, Jāni! Jāni! Sveiks! Dzirdi mūs, jā? Jā, viss kārtībā. Cik sapratu, es šodien atgriezies no Latvijas olimpiskās komandas prezentācijas pasākumu. Kā patika pasākums un vai jau sajūt pirmās Rio vēsmas? Jā! Esot šitādos pasākumos, jau tu vairāk sāks apjauts, kad tā olimpiāda tuvojās, jo daram ierastu darbu, trenējamies un tiešām mēdīja uzkurina bišķiņu to atmosfēru pirms sacensībām, tā kā bija labi. Esat jau izlēmuši, kādā sastāvā dosieties uz Rio spēlēm, vai jūs ar Sašu un abi jūs treneri vai vēl kāds? No treneru un spēlētāju korpusu, jā, mēs ar Sašu un abi treneri, un tad jau vēl no ārstiem, bet no ārsts jau ir kā ārsts un fizio, tie ir visai olimpiskai komandai, jā? Visai komandai, jā, un katram ir kā ne savs, bet ir viens ārsts uz kādiem pāris sportistiem, un tad viņi arī tur jau būs. Kāda vispār jums ir pieredze Rio smiltīs, un kādas vispār ir tās Rio smiltiņas? Saka, dažas smiltiņas tāds atspērīgāks, dažas mazāk, kādas ir Rio? Jā, mēs esam pēdējā gada laikā spēlējuši Rio tieši tajā vietā, kur būs sacensības 2 reizes. Vienreiz bija ļoti labi, jo tur mēs vinējām, otrā reize netika labi. Bet, ko es varu pateikt par smiltīm, iespējams tās smiltas tiks ievest varbūt kaut kādas citas, jo bišķiņ tīrāks, jo tas stadions ir, no vienas puses ir okeāns, otrā pusē ir ceļš, un viņas ir bišķiņ jau tās netīras. Mēs nedomājam, ka tās pašas būs, varbūt viņas bišķiņ samainīsies, vai pievedīs jauns, vai kaut kā patīrīs, vai kā. Un otrs ir tas, ka tagad Rio būs ne vasaras sezona, ka tur būs diezgan vēsts. Cik tas ir, cik grādījums jāspēlē? Nē, atkarīgs, kad spēlē, jo mums ir spēle, pirmā spēle mums ir 12. Panākti, tur varētu būt kādi nevairāk mazāk par 14 grādiem, tā kā tas var tāds. Tas jau tā kā Latvijas klimatā aprīlī vai maijā. Jā, tur arī var gadīties gan vējš, gan bišķiņ lietaciņš, tā kā varētu būt Latvijas laiks. Tad jums varbūt lielāks priekšrocības nekā Brazīļiem būs. Nezinu, tad es tātad tik daudz negurs, pretinieki vai paši, tad viss ir daudz svaigāk un grūtāk, ja spēlē uz konkrēto spēlētāju, grūtāk viņu nokausēt, jo tā viena spēle dienā un tas karstums nav, tad būs bišķiņi savādāk. Esat arī uzzinājuši savus pretinieks Rio grupu turnīrā, jums būs Pedro Evandro, Brazīļi, Šauksens Akstons, kanādieši un Diaz Gonzales, kubieši. Kā noprotu, šiem laikam nav tie paši ērtākie pretinieki, un to ar tavs treners un tēvs teica, bet ko pats saka par tiem rezultātiem izlozes? Jā, tā ir izlozes, tur jau neko mainīt un neko tur bēdāties. Ir bišķiņi tā, ka viņi varbūt ir nedaudz neprocīgi, bet mēs pie tā tagad treniņos strādājam. Mēs zinām, kā viņi spēlē un... Kubieši arī esat redzējuši, tie tādi vairāk tādi melnais zirdziņi? Kubieši, jā, kubieši ir melnais zirdziņš, bet runājot par brazīļiem un kanādiešiem, viņi zinām komandu un... Brazīļi, ko es varu pateikt, viņiem tas rums ir serve. Ja viņam aizies serve, tad tur būs diezgan grūti. Ne grūti, bet spēlēt tajā ziņā, ka viņi ļoti daudz vieglos punktus dabo un viņi tur it kā savu... Grūti uzņem serve, jā? Jā, grūti uzņem serve, bet viņi arī nekļūdās daudz uzbrukumā. Ja viņi tur dabūs cetā kāds 4-5 punktus ar serve, tad mums vajag atrast kaut ko, ko likt pretī. Viņi ir tā, ka viņi var nostāvēt ļoti labi un var nostāvēt arī netik labi. Viņi nav ļoti stabili, bet ja viņiem spēle aiziet, tad ir grūtības. Cerēsim uz otro. Kad paši dodaties uz Rio un kādu vēl turnīru vai spēles līdz tam paredzētu? Jā, mēs šonadēļ spēlēsim Latvijas čempionāta finālā. Jūrmalā, jā. Tas būs sestdien, svētdien šo. Un pēc tam jaunadēļ mēs braucam uz Klagenfurt. Tur būs major sērijas Austrijā. Un... Teiksim tā, atkarīgs, cik mēs labi spēlēsim Austrijā, tā arī atkarīgs, cik mēs vēl dienas būsim Latvijā un pēc tam uz Rio. Uz Rio mēs braucām 2. augustā. Un Rio arī kādas pārbaudas spēles paredzētas, vai jūs tur vienkārši tādi treniņas parīngi? Mēs esam runājuši ar vāciešiem, jā, kuri tur būs. Ar tām komandām, kurām ir viena pārstāvniecība no valsts, no tām mēs arī patrenēsimies. Labi, paldies tev, Jāni, par interviju. Noteikti 5LV vārdā tev novēru veiksmi Rio spēlēs un lai izdodas pat labāk nekā iepriekšējās, kur jau tādā parās bronzes. Jā, liels paldies. Labi, visu labu. Nu super, tiešām paldies Jānim Šmēdiņam, noteikti turēsim par viņu īkšķus. Tu klausies 5 LV.